Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ēterā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Skraps un SIE Jēkabpils pakalpojumu valdes loceklis Gunters Leitāns. Labdien, kungi! Labdien! Labdien! Kā zināms, vakardien ir notikusi kārtējā, nevis ārkārtējā priekšsēdētāja, vai ne? Kārtējā domas sēde. Un viena no lielākajām lietām, par ko tur ir runāts, tas ir budžeta grozījumi. Budžeta grozījumi, godātie radīja klausītāji, pašvaldību darbā un arī valsts darbā ir normāla lieta, par to nebūtu ko uztraukties. Varbūt vienīgi šogad, ņemot vērā pandēmijas lietas, to budžeta grozījumu ir vai ir biežāk vai nav, un vai tie ir ievērojamāki nekā bija pierastas pilsētas darbības praksē citus gadus, par to lūdzu priekšsēdētāji. Jā, vakardien bija domas sēde, un domas sēdē mums bija gandrīz 60 jautājumi. Jautājumi bija dažādi, es varbūt akcentēšu pāris jautājumus, kas varbūt lielā daļa iedzīvotāji ir svarīgi. Vakardien dome apstiprināja pirkuma līgumu par ēkas brīvības ielā 157, tas ir aizmas pārdošanu. Respektīvi, mēs izsolē pārdevām šo savu ēku par 170 000 eiro, un viņi iegādājās apgādes zvaigzne ABC. Līdz ar to es uzskatu, un pēc pirmām sarunām turpat arī saglabāsies grāmatnīca tikai modernāka un atbilstošāka. Tā ir tāpat ēka pie vecpilsētas laukuma, kurā visu laiku bija. Tieši ne? Tā bija mūsu ēka, jā. Tātad vēl viens no tādiem svarīgiem lēmumiem, mēs piešķīrām bērniem stipendijas, ko mēs darām katru gadu ikmēneša stipendiju 40 eiro, tas varbūt nav lieli. Mēs apstiprinājām kultūras pārvaldes vadītāju, tas gan ir tāds liels darbiņš, jā, un no 10 pretendentu izvēles pēc vairāk kārtējām pārunām mūsu izvēle krita uz bijušo Jēkabpilieti, cilvēki, kas ir pabeigusi Jēkabpils pirmo vidusskolu un Jēkabpils muzikas skolu, bet aizējot studēt uz Daugavpilī, tur arī palika un tur arī strādāja, ar Vita Viļevko. Uz doto mirkli viņa strādā Daugavpilī par kultūras pārvaldes vadītājs vietnieci, tā kā Jēkabpiliešs atgriežas mājās, par to ir liels prieks. Viena no tādām lietām, ko mēs lēmām, ka mēs tirgosim bijušo ticēku, tātad brīvības 140-142 ēku, kur atradās ticis. Kas tas ir tic? Tic turismu informācijas centrs. Jā, paskaidroju. Jā. Un vēl tāda lieta, kas nu, varbūt sakarā ar jauno sporta halli, ir, tad mēs noslēdzām līgumu ar Laviņa sporta studiju par to, ka tieši to ledus sadaļu Rodrigo Laviņa sporta studiju uzņemās to iniciatīvu un darbošanos. Jā, bet ja mēs runājam par budžetu... Tas ir tieši par kaut kādu notikumu apraides jomā? Tas ir notikumi viss, kas saistīts ar hokeju. Jā, tātad viņi organizēs hokejā treniņu procesu soli pa soli. Mums ir saliks 5 gadu programma, jā, pa gadiem, ko uzņems, kā process organizēsies. Un viņi tad ir, mēs deliģējam viņiem šo funkciju, jo mums tādas pieredzes nav. Un Laviņa kungs nāca ar piedāvājumu, ka viņš varētu ar mums kopā būt, palīdzēt mums šajā jomā. Un mēs uz noslēdzām līgumu un strādāsim ar viņu šajā nozarē. Jā, bet, protams, svarīgākais jautājums viennozīmi, kā jau pieminējāt, bija budžeta grozījumi. Budžeta grozījumi pārsvarā ir pēc pieņemtā budžeta maijā, tad ir apmēram septembrī un tad ir decembrī pēdējā. Ja nekas ekstra nav, tad parasti doma strādā ar 3 budžeta grozījumiem gadā. Un šis nebija nekāds... Nebija ārkārtējs. Jā, tad varbūt, ja mēs skatāmies par kaut kādām lietām, ko jūs pieminējāt, par Covid lietām, teikšu, ka nē, šajā situācijā mums ir maskas saistīts ar šo. Teikšu paldies pašvaldības darbiniekiem, visi, kas iesaistīti bija šajā procesā, ka tās ieceras, lielākā daļa ieceru, kas bija mūsu kopīgās gada sākumā, mēs realizējām. Īpaši paldies, ka
ar lielajiem fondu projektiem, mēs nevienu fondu projektu finansējumu neesam pazaudējuši, bet vēl jau vairāk mums viņi visi var teikt ir noslēguma stadijā, respektīvi tā stadija, ka tulī beigsies visiem iepirkumi un varēsies sākties būvniecība, par to liels prieks un ar mūsu salīdzinoši nelielo kapacitāti mēs šo panācām, tā ka tur gribētu tiešām pateikt paldies. Ja mēs runājam par to, kas nebūs šajā gadā vairs, jā, tad principā varētu uzskaitīt, ka nebūs seši projekti, kurus mēs esam ar šiem budžeta grozījumiem noņemuši no šī gada drafta, tad, ja viņus minēt, tātad mēs neliksim LED gaismekļus, bija plānoti pa 20 tūkstošiem, bet tur es varu pamatot, tāpēc mums tulī būs iepirkums un mūsu tā vēlme, ka pēc pusgada Jēkabpilī būs tikai LED gaismekļi, mums ir līgums būs ar kompāniju, kas piedāvāja savus pakalpojumus. Tas ir āras parku iela apgaismojumi. Tas ir pilnīgi visi gaismekļi būs uz LED, līdz ar to mēs domājam, nav jēga mums tā guldīt 20 tūkstoši, ja pēc pusgada mēs mainām visu sistēmu. Tātad šajā gadā mēs neliekam liftu brības iela 45, jo tam ir vairāki aspekti, cerību sala, kas visvairāk izmantojušo liftu ir pārvākušies uz citu ēku, un sociālais dienas no nākamā gada vidus būs arī citā ēkā, līdz ar to mēs uzskatījām par neliederīgu tērēt šo naudu. Šogad atlikām parka labiekārtošanu, kas ir pretīgi Krustpils kultūras namam, jo ir pamatots aizdomas, ka nākamgad būs parku programmas, kur mēs varēsim visu parku, jo par to ieplānotiem 50 tūkstošiem, diemžēl, Nu, mēs nevaram atļauties tik... Tas, kur ir tas lielgabals diskutablēs. Blakus lielgabalam, teiksim tā, jā. Tad mēs to pārcēlām uz nākamo gadu, lai tad, nu, mēģināt kompleksi to problēmu risināt. Meliorācijas otrā kārta nenotika 62 tūkstoši, jā. Mājas lapas izstrādēja bija ieplānoti 10 tūkstoši eiro, tos mēs šogad netērējam, nākamgad ir lielais novads, skatīsimies kā, lai tērēt tur kopā, jo mainīsies daudz kas cits. No pilsētas svētku tā mēs noņēmām 45 tūkstoši eiro, jā, vienkārši neiztērējām, tajos mazākajos pasākumos vai citos vizuālos tēlos mēs iztērējām salīdzinoši mazāk. 25 tūkstoši eiro pamatskolas ēkas fasādes krāsošanai šogad nedarīm, jo mēs izsludinām konkursu ne tikai krāsošanai, bet arī jumta maiņai, bet diemžēl tā cena bija 4 dārgāka nekā mums ieplānos šos darbus pārceļam uz nākamā gada vasaru. Jā, un tad lielākas vēl tādas sadaļas, kas mums ir, tad uz savstarpējiem norēķiniem par sociālās palīdzības pasākumiem 100 tūkstoši un pabalstīm ir tik iztērēti mazāk par 24 tūkstoši. Un, protams, kā katru gadu mēs gada sākumā plānojam budžetu mums pietiekoši lieli aizņēmi un procentu maksājumiem plānojam to maksimālo plānoto summu, ko valsts varētu būt. Mēs plānojam rezervīti un parasti tā naudiņa paliek pāri, jo tas procents ir mazāks un par trešo ceturksni tie ir tuvu 89 tūkstoši eiro. Tas ir tās lietas, kas nebūs vai no kā ir tā ekonomija. Ja? Šo te naudu, ko dažādās pozīcijās jūs uzskaitījāt, viņi ir plānots kaut kur pārvirzīt un citos projektos vēl šogad? Jā, tieši tā. Tā ir tā sadaļa uz ko, un tad varbūt es pastāstīšu, kāda vēl naudiņa ir klāt, kas mums ir mīnusu sadaļa, protams, mums vienīgais nodoklis, kas mums šogad neieņemsies noteikti, tā kā mēs domājam, tas ir azartspēļu nodoklis, mēs jau šajos grozījumos noņemam 60 tūkstoši no plānotā. Bet atkal nodoklis, kas ir nekustamā īpašuma nodoklis ar vecajiem parādiem, mums ir plus 23 tūkstoši. Tādas lietas, bet tad es varbūt pastāstīšu to, ko mēs noņēmām, bet ir lietas, ko mēs ne tikai noņēmām, bet ko mēs arī gribam šogad paspēt izdarīt. Ja? Un tātad mēs gribam šogad jau sākt strādāt pie tādām lietām, kā garantēto ielu asfaltēšanas darbi, kuri tagad burtiski šajās dienās ir noslēgušies, bet mēs redzam, ir septembra mēnesis, mēs labi saprotam iemeslus, kāpēc tas ir tik vēlu, un tāpēc šī gada budžetā jau mēs ielikām tehniskām lietām, tehniskām apliecinājuma kartēm, tehniskiem dokumentācijām naudu, lai to mēs varam jau izdarīt šogad, lai mēs šīs ielas potenciāli tās, kuras nākamgad asfaltēsim, 11 ielas, lai mēs varētu noasfaltēt pavasarī vasaras sākumā. Un mēs arī ielikām vēl 30 tūkstoši eiro gan ielu projektēšanai, mēs skatāmies virzienā, gribam projektēt jauno un Purmuļu ielu, kā arī mēs ielikām vēl 30 tūkstoši naudiņas iesākt projektēšanas darbus citiem mērķiem, par kuriem vēl deputāti vienosies nākošajās sēdēs. Tātad, ja mēs no tādām lielām lietām tad gribētu akcentēt, 60 tūkstoši mēs ielikām pašvaldības dzīvokļu remontiem, Madonas ielā 91 jumta maiņa ir 26 tūkstoši,
tātad ūdensvada kanalizācijas un elektrības izbūve tātad Dunavas ielā, un arī apgaismojums būs Miera ielā. Mums kā katru gadu mēs plānojam, pielikām klāt 40 tūkstoši maksāja par apgaismojumu, nevis tāpēc, ka mēs nepareizi plānojam, mēs vienkārši, lai lieki neturēt naudas priekšu, mēs katrā budžeta grozījumos piemetam tik, cik tajā mirklī ir vajadzīgs. Tā kā mēs aktīvi, tiešām nekustamo īpašumu nodaļa, paldies viņiem atkārtoti, aktīvi strādā, mēs daudz ko tirgojam un arī iegūstam daudz naudas, mēs iedevām 24 tūkstoši papildus naudiņas mērījumiem, vērtēšanām, sludinājumiem un viss, kas ap to saistīts. Tātad 40 tūkstoši remontdarbi pašvaldības telpās, puse no tās aizies Pūrmuļa ielā 11, Pūrmuļa ielā 11 mēs pārcelsim bērnu biblioteku. Nedaudz piešķirām naudiņu zāles pļaušanai, jā, redzēs, cik iztērēs Jēkabpils pakalpojumi, bet vēl 17 tūkstoši ieplānojam, bet tur pēc fakta. 15 tūkstoši mēs hallei, attiecīgi mēs nopirkām klāt ledus frēzi, kura būtu vajadzīga pēc tam, un pēc maniem vairāk kārtējiem apsikojumiem arī ledus tribīņu augšējā daļā nebija metāla, barjeras, kuru es uzskatīju, ka vajaga, mēs viņu ielikām, līdz ar to mēs to naudu komersantam pielikām. Kā vienmēr, mēs atbalstam bērndārzu skolas, un šeit gribētu akcentēt, ka vairāk kā 6 tūkstoši bērndārzam zvaigznītei gultas matračiem mēbelītēm, vairāk kā 8 tūkstoši lauku takas izveidēja bērndārzam ausiklītis, 4 tūkstoši eiro bērndārzam, kas mums ir bērziņš, arī attiecīgi pie remonta gaitā laikam to pārceļot šurpu turpu kaut kas sagāja grīstē. Skolā mēs katrai skolai piešķirām vienādu summu, katrā skolā būs vairāki bezkontakta dezinfekcijas iekārtas, kur bērniem varēs dezinficēt rokas, bezkontakta speciālas ierītes, drīzumā viņas būs Jēkabpilī. Muzikas skolai 7 tūkstoši, logus mainam 3 telpas remontējam, mākslas skolai 6 tūkstoši, 7 kabinetus un tualeti remontējam, jā, un diemžēl, vai par laimi, 93 tūkstoši klāt pielikām savstarpējiem norēķiniem par saviem skolēniem, kas mācas citās novadu mācību skolās. Paskaidrojums šeit ir tāds, ja mūsu skolā bērnu skaits nedaudz, bet palielinājās, tad novados bērnu skaits kritās, attiecīgi izmaksas uz vienu bērnu auga, un līdz ar to mums par mūsu bērniem ir jāmaksā vairāk. Un noslēgumam, lai es viens pats nerunātu monologā, ko mēs izdarījām? Mēs izdarījām Lūdza sporta klubi. Mūsu visi sporta klubi lūdza avansa palīdzību uz nākamo sezonu, un mēs atbalstījām telpu futbolu ar 7 tūkstošiem avansa maksājumu nākamajai sezonai. Basketbola trešās līgas komandu ar 5 tūkstoši, Lūšu galveno komandu ar 20 tūkstoši un basketbola otrās līgas komandu ar 15 tūkstošiem. Iedevām avansu, lai viņi varētu normāli uzsākt šo sezonu. Es jau, jūs tikai rotīgi runājāt un... Es centos ārā. Jā, kad es jau sāku domāt, ka tā saruna, nu nevis saruna, bet monologs ir pa garu un mums Leitām kungs sēž un varbūt nerozē, varbūt nenerozē. Un kā pārtraukt, bet tad, kā saka, atrisinājums nāca pats no sevis. Leitām kungs, Jēkabpils pakalpojumu kompetencē ir visnotaļ plašs pakalpojumu. Klāsts, ko jūs uzņēmums sniedz pilsētai, daudz, kas tur ir saistīts ar pilsētu vidi, bet ne tikai. Un jūs arī savā ziņā nu, var saukt par salīdzinoši jaunu vadītāju, jo kopš šā gada pirmās puses jūs esat valsts pagājušā gada. Pagājušā gada. Otrās puses. Nu tad tik un tā sanāk, kaut kur kā. Ir plus mīnus reizē priekšsēdētāji. Nu, tur es nedaudz ātrāk par priekšsēdētāju. Kādas jūs aizvadītajā gadā, darba gadā, kad jūs vadījāt jau uzņēmumu, kādus jūs varētu savuprāt saukt, nu, neteiksim, ka lielākos sasniegumus, bet tomēr lietas, kuras jums lietas būtiskas, ko esat paveicis uzņēmuma vadībā un pašā uzņēmuma pakalpojuma sniegšanā, kas varbūt ir bijis savādāk nekā līdz jūs kļuvāt par uzņēmuma vadītāju? Varbūt tad pat cik mēs šobrīd esam tādā vidusposmā starp tā kā vasaras sezonu un ziemas sezonu, tad es varbūt nedaudz par tiem darbiem, kas man liekas ir veiksmīgi paveikti šogad, tā kā paveikti, ko mēs vēl cenšamies paveikt un uz ko tad mēs tā kā tiecamies.
Kamēr es atvainojos mazu pauzīti, esmu aizmirsis jau, cik mums iet 14 minūtes raidījums, pateikt, ka mūs, protams, tie, kas ir pieraduši vērot Radio 1 platformā Facebookā, tur var uzdot jautājumus. Man jau ir pārsūtīti pirmie divi jautājumi, es viņus vēlāk nolasīšu, izdomājot, kuram kungam adresēt. Bet godātie radio klausītāji, tātad lūdzu, esiet aktīvi. Izmantojiet šo iespēju, kad jums ir tiešraidē iespēja uzdot jautājumus un saņemt atbildes uz sev interesējušiem jautājumiem. Tātad varbūt akcentējiet uz lietām, kas netika veiktas iepriekš, bet šobrīd tādas tā kā kļuvušas aktuālākas. Gribētos norādīt, ka šogad ļoti veiksmīgi mēs esam strādājuši pavasara sezonā pie ielu atpatekļošanas programmas, kas pagājušajā gadā tika iesākta, bet varbūt nedaudz pa vēlu šogad, mēs jau aprīļa mēnesī to esam sākuši, aprīlis, maijs mēnesis un kopumā tik līdz paliek sauss, lai iespējami ilgstoši iedzīvotāji sajustu šo te efektu. Tātad vairākās 100 ielās pavasara periodā tika veikti šie te ielu atputekļošanas darbi. Domāju, ja pašvaldība akceptēs, tad arī nākošu, kad mēs plānojam līdzīgi, jo, viņi ar vienu vairāk asfaltētu. Neskatoties uz to, kad šo te asfaltēto ielu mums pat desmitīs maz ielu mazāk. Jā, bet, jebkurā gadījumā tas kopējais ielu skaits Jēkabpils pilsētā tomēr ir virs 200, tā kā ir uz ko tiekties. Kad brīdi vēl šī programma gadījumā, pilnībā noteikti apturēt. Liekas. Jā, jebkurā gadījumā viņa būs aktuāla. Varbūt norādot uz tādām lietām, akcentējot kaut kādus jaunumus, man gribētos teikt, ka izskatās, ka ar 1. oktobri, līdz ko nokārtosim pēdējās formalitātes, darbu sāks Jēkabpils pilsētas dzīvnieku kapsēta. Tātad jēkabpiliešiem tiks radīta iespēja savus viņus olē gājušos maidzīvniekus apglabāt kopējā pilsētas kapsētā. Un šo piemiņas vietu iezīmēt un kopt. Nē, pašvaldība ir arī pieņēmusi saistošos noteikumus, kas nosaka tātad šo te kārtību un pienākumus. Šis ir tas darbs, ko arī organizēsim mēs. Un tad šī te dzīvnieku kapsēta atrodas blakus Jēkabpils pilsētas kapiem. Un tātad, tuvākā mēneša laikā tātad jēkabpilieši varēs sākt izmantot šo te pakalpojumu. A kā ir par kapsētu, tas ir tāds jauna iniciatīva un acīm redzot atbalstām, ja tāds pieprasījums ir, kā ir ar dzīvnieku patversmi, jo, runāju, zināms, tad iepriekš nekas spīdošs nav, bet es esmu dzirdējis, ka ir plāni. Runājot par dzīvnieku patversmi, gan jau arī klausītāji atceras kādu brītiņu atpakaļ. Ar priekšsēdētāju mēs bijām dzīvnieku patversmē, solījām tur uzlabojumus. Varu painformēt, ka šajā laikas brīdī, kas ir kopš šī te apmeklējuma, tātad Jēkabpils pakalpojumi speciālisti ir apmeklējuši vairākas dzīvnieku patversmes Latvijā. Smēluši, modernākās, modernākās, lielākās, katrā ir ko pasmelties no pieredzes, paskatīties, pavērtēt. Mēs esam arī papildus apsekojuši šīs te telpas, kas atrodas blakus, tātad pašvaldības telpas, kas atrodas blakus esošai dzīvnieku patversmei, un šobrīd tad mēs strādājam pie tiem, apkopojam šos savus priekšlikumus, lai prezentētu pašvaldībai, un tad jau pieņemtu lēmumu par labākiem risinājumiem patversmes attīstībai. Šeit es gribētu piebilst, ka mēs noteikti nevilksim garumā, mēs šajā gadā uz nākamā gada budžetu mēs noteikti nāksim ar priekšlikumu, kā mēs attīstam visu to patversmes teritoriju. Ja? Te neiet runa par vienas, otras ēkas, durvju, logu, jumta nomaiņu, te ir jāredz komplekss, jāzīmē komplekss projekts un soli pa solim. Es nesaku, ka vienā gadā mēs uz to aiziesim, bet ir jāiet un tā patversme mums jāizdara tiem mūsu maidzīvniekiem cienīgi. Jā, un izmantojot situācijas, protams, vēlos informēt, ka šobrīd ņemot vērā, teiksim, arī tādu sezonalitāti, dzīvnieku patversme šobrīd ir ar kaķīšiem pilna, ar saņiem pilna, tad es arī aicinu iedzīvotājus, kuram ir kāda vēlme pēc kāda maidzīvnieka varbūt apmeklēt un izvēlēties arī sev kaut ko mājā, jo pēdējā laikā arī mēs esam akcentējuši un sniedzam šo dzīvnieku patversmes pakalpojumu arī jau tā kā skatoties perspektīvā uz šo te novadu reformu, diezgan aktīvi šo
tuvākās pašvaldības izmanto šos te mūsu pakalpojumus gan dzīvnieku tātad, nu, saķeršanā, gan visos sterilizācijas un ārstnieciskajos jautājumos, bet, nu, jā, diemžēl tā kapacitāte šobrīd ir diezgan ierobežota. Bet, nu, ir skaidrs, ka gan jūsu uzņēmums, gan, kā saka, pilsētas galva visu šīs problēmas ir redzējuši, un risinājums sekos daudz labāks noteikti jau sākot ar nākošo gadu, un tā ir pietiekami plaša programma. Tieši tā. Liela. Bet, nu, gribas, jā, šos ieguldījumus veikt tā mērķtiecīgi, lai tas ir tā. Pieķersimies kādiem citiem jautājumiem, jo, nu, dzīvnieku patvērsmu un dzīvnieku lietas nav vienīgais, kas ir... Nāk sezonas maiņa, cik Jēkabpils pakalpojumi ir gatavi pāriet no zālītes pļaušanām uz sniega tīrīšanām. Jā. Ja tāds būs, protams, redzēs, kāda tā zīme nu, būs. Nu, mēs, protams, ceram, ka būs, varbūt neceram kā ātri, jo mums arī, kā visiem vēl ir darbi, kas ir paveicami. Tas ir kā likums, un tas nav tikai Jēkabpilī, ka visā Latvijā visur sniegs pārsteigts. Pirmais sniegs vienmēr negaidot. Nu, gribētu tos cerēt, ka mūs nepārsteigs negaidītus, jo, nu, faktiski, tehniski mēs esam gatavi. Tātad tehnika mums šobrīd gan strādā vēl zāles pļaušanas un vasaras režīmā, bet, nu, jebkurā gadījumā mēs esam gatavi šeit te agregātu maiņai uz ziemu. Mēs esam sagādājuši arī pietiekamu daudzumu šī te kaisāmā materiāla, te mēs runājam par tehnisko sāli un par sāles smilts maisījumu, kas ir nepieciešams tātad šim te ietvēm un ielām. Tā kā, nu, principā mēs, es nevarētu teikt, ka gaidām ziemu, bet esam gatavi. Pilsēta vide kopumā, kas ir nu, ne tikai ielu zālītes pļaušana un ielu tīrīšana un ietīrīšana ziemā. Kā jūs pats vērtējat, ko jums vēl ir labu izdevies kopumā izdarīt šajā gadā? Gan jau, ka tas bija saistīts arī ar, varbūt ar pilsētas svētku noformējumu, ko noteikti nevarēja neredzēt. Pilsētas svētku noformējumu, protams, ka mēs arī sniedām savu palīdzību šajā te izvietošanas darbos un dekorēšanas darbos un kaut kādos transporta pakalpojumos, bet tur varbūt vairāk. Tātad ir šis te ieguldījums no pilsētas tur māksliniekiem, arhitektiem, mazāk mūsu. Tas, ko mēs tā kā no savas puses saskatām, tad mums bija tas gods uzbūvēt šo te skateparka laukumu, vingrošanas laukumu, kas ir pie šī te bijušās pamtrak teritorijas, ko mēs tā kā attīstījām un būvējām pagājušajā gadā. Viens tāds neliels, bet manuprāt ļoti vajadzīgs darbiņš bija šī te ietves izbūve pie Jēkabpils otrās vidusskolas, kas tur šobrīd... padara šo te pārvietošanos gan bērniem, gan vecākiem, gan skolotājiem pieņemamu, jo nu tur gadu gaitā šis jautājums tika mēģināts risināt, bet nu vienreiz viņš ir tā kā sakārtots. Man ir viens konkrēts jautājums, kas laikam tiešām ir tieši jūsu kompetencē. Radio klausītājs acis jautā. Jēkabpilī lauku ielā ir... uzlikt guļošo policistu, vai tā ir iedzīvotāja iniciatīva vai pašvaldības autovadītājiem, tas radot lielas neērtības, no acīm redzot vismaz jautājumu uzdevējiem, varbūt vēl kādiem, jo tas ir metāla, kad auto ļoti sāpīgi rēģē uz to. Jā, nu, iniciatīva nav mūsu, iniciatīva ir pašvaldības, bet, nu, komentējot šo jautājumu, es gribētu teikt, ka šī nav tikai lauku iela Jēkabpilī, šobrīd ļoti daudz uzmanības tiek pievērsts tieši mazāk aizsargāto satiksmes dalībnieku drošībai, un šobrīd arī veidojot šo te asfalta segumu jaunbūvētajās ielās, visur tiek veidoti šie te nu, asfalta ātrumvaļņi. Tātad ir vietas, kur ir šie te asfaltētie, ir vietas, kur ir šie te, nu, kā jūs teicāt, metāla, bet, nu, attiecīgi šī ielas... Es konkrēto neesmu pats redzējis, tāpēc man ir grūti komentēt. Ielas infrastruktūra ir attiecīgi, nu, sakārtot ar šim atbilstošajām ceļazīmēm, tātad arī lauku iela, par ko jūs minējāt, šobrīd ir dzīvojamās zonas teritorija, kur pārvietošanās ātrums ar automašīnu ir atjaucis, tātad, jā, 20 km/h, un pie 20 km/h, nu, nevajadzētu sajust īpaši neērtības. Nu, neērtības varbūt, jā, tādā ziņā, ka lēnāka pārvietošanās, jā. Bet jāpiebremzē būtu, bet ja viņi tur nebūtu, jo zīme to liek darīt. Tieši tā, jā. Bet, nu, ņemot vērā to, ka, nu, zīmes, diemžēl, vēl mēs tik ļoti neievērojam, un pie katras zīmes
tiemžēl nav iespējams novietot policistu, tad nu, šis ir tāds, nu, jā, ar mērķi tieši. Gujošie policisti ir ļoti efektīgs, jā. Es pat domāju, viens no efektīgākajiem ātrumu samazināšanas veidiem. Jā. Zīmi var neievērot, zīmi var noignorēt, guļošo policistu var noignorēt, bet tas parasti sāpīgi atsauc. Jā, un tas būs ne tikai lauku ielā, šo gulošie policisti šobrīd parādās daudzās teritorijās, bet tiešām tas ir domājot par Mums gājiet, ir palicis droši. Skungi ļoti maz ētera laika, tāpēc es nolasīšu divus jautājumus, kas man vēl ir ienākuši no klausītājiem. Vitālijs jautā, kad nojauks graustu ŽBK mikrorajonā, gan jau, ka prieksēdētājs jau pārāk. Jā, tur ir pilnīgi droši. Es pie graustiem esmu, teiksim tā. Tā patīk jaukt. Patīk man jaukt, nepatīk, es gribētu labāk būvēt, bet diemžēl, lai būvētu, vajag nojaukt. Un mēs ŽBK vienu graustu nojaucām, Ziemeļu iela viens, un vakardien, jā, es nepieminēju, vakar bija domes lēmums, tātad slimnīcas 8, tas ir pretī 3. Vidusskolai. Process ir, es konkrētus datumus negribu apsolīt, bet šogad mēs šo graustu nojauksim, un mēs noteikti nojauksim arī Latvijas naftai piederošo graustu tajā pašā rajonā, kas ir Dārziņš, vai tas būs līdz gada beigām, vai nākamā gada pašā sākumā, bet tie grausti noteikti kritīs, tāpat kā kritīs graus Sausiklīšu ielā 23 un vecais benzīntanks braucot uz biržiem. Prieksēdētāji jāpārtraukšu, jo laiks, lai pārējos jautājums jau uzdotu. Mārīte jautā, vai nav ieplānots asfaltēt Kraujas ielu? Īsi. Es varu pateikt, es no, tā kā pateica Gunters, to ielu mums ir ļoti daudz, man ir Var uzzvanīt droši, man ir saraksts līdz 27. Gadam, Kraujas iela noteikti ir sarakstā no galvas, tās visas ielas kurā gadā neatceros, bet noteikti ir. Ilva jautā, cik ilgi pilsētā būs vēl dekorācijas par godu pilsētas 350 gadu jubilējai līdz gada beigām vai varbūt ilgāk? Es domāju, ka dekorācijas būs līdz, kad beidzas pilsētai tie 350 gadi, februāris 21. Gada mums, manuprāt, 8. Sākās reāli mēs šo gadu, arī līdz gada beigām būs noteikti, jā. Kungi, pēdējās minūtes, varbūt ir kaut kas, ko nepaspēju pajautāt. Ā, vēl viena lieta, jā, tam abiem diviem lielas acis, kad es prasu, ko nepaspēju. Nāk ziema un prieksēdētāji, kas būs ar apkurei kopumā pilsēta ir gatava, kādi būs tarifi vai šķelde vai... Ne, ar ko nepārsteigšu, apkure būs pilnīgi droši, jā. Ja mēs runājam par pašu tarifu, tarifs ir nemainīgs, 54,22, jā, ir daudz labas lietas, pagājušajā gadā siltums beidza rekonstruēt gaisvadā pārvadus, ielika zemē, tātad siltuma zudums mums ir minimalizējies, šķelde ir iepirkta pa salīdzinoši, stipri labāku cenu nekā bija pagājušajā gadā, un noteikti šos visus iespaidus saliekot kopā, nākamgad siltums vērsīsies regulatorā ar tarifa maiņu. Godātie radio klausītāji, paldies, ja bijāt kopā ar mums. Šeit studijā raidījumu vadīja Ainārs Zariņš, mani viesi šodien bija Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Kraps un SIE Jēkabpils pakalpojumu valdes loceklis Gunters Laitāns. Uz tikšanos nākamajos raidījumos. Visu labu. Jēkabpils šodien un rīt. Jēkabpils šodien un rīt. 30 minūšu informatīvajā programmā stāstīsim un diskutēsim par būtisko pilsētas šodienai un nākotnei. Par to, kas interesants notiek mums apkārt, par to, kas tiešām svarīgs un ietekmē ikvienu no mums. Atceries, rītdiena sākas jau šodien, tāpēc nestāvi malā. Iesaisties diskusijā arī tu. Mēs par labo pārmaiņu pilsētu. Mēs par Jēkabpili. Raidījums ētarā trešdienās 16:10. Raidlaiku apmaksā Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Jēkabpils šodien un rīt.